viens no maniem sapņiem ir piepildīts – vizināties ar sacīkšu auto pa Rīgas ielu. Vēl drustiņu varējuši piedalīties atzīvās. Tā, kad tu redzi, kā tā tachometra, tā virtuālā nu, teiksim, bulta tur kustās, ja, tad nu, tas it kā tā arī atspoguļo tās sajūtas un tās domas, nu, kā tā cena pieauga iespējamām nepatikšanām.